Ir valstis, kur elektroautomašīnu skaits pret kopējo autoparku jau šobrīd veido vairāk nekā 10%. Arī Latvijā valsts atbalsts veicinājis to pieaugumu. Amatpersonas skaļ plānus, kā veicināt elektroauto iegādi arī uzņēmumiem. Lai vairāk pastāstītu par elektroautomobīļu tendencēm Latvijā, studijā man šobrīd ir pievienojis kolēģis Krišs Kairs. Labvakar, Krišs! Jā, labvakar. Nu, kā redzam šajā grafikā, elektroautomašīnu kopējais skaits Latvijā pēdējo gadu laikā ir tiešām strauji kāpis. Un iemesli izaugsmē dažādi, iespējams, kopš pagājušā gada piešķirtais valsts atbalsts šādu auto iegādai. Vēl viens iemesls pieaugumam droši vien varētu būt arī vienkārši tāds objektīvs palielinājums šo automašīnu piedāvājumā tirgu. Nu, šajā kartē savukārt redzam sadalījumu pa Latvijas reģioniem. Un laikam jāsaka bez pārsteigumiem. Kurzemē, Vidzemē, Latgalē un Zemgalē kopējais skaits veido tikai aptuveni 1000, bet Rīga pie Rīga jau krietni vien vairāk automobīļu. Un šie apmēram 5000 auto pa visu Latviju gan joprojām veido tikai nelielu daļiņu no Latvijas kopējā autoparka. Ja rēķinām procentos, tad apmēram 0,5. Uz citu Eiropas valstu fona šajā ziņā izskatāmies ne labi, ne slikti, norāda ceļu satiksmes un drošības direkcijā. Lūdzu video. Lielākais procents, protams, elektromobiļu skaits pret autoparku ir Norvēģijā, tur 15, kaut kas. Nu, un te mēs skatāmies Vāciju, Vācijā ir 2%, tad apvienotā karaliste un Francija, tur ir kaut kādi 1,6% elektromobiļu. Gan Igaunija, gan mēs, gan Lietuva esam vienā un tajā pašā klubiņā, kur ir pārējās Austruma Eiropas valstis. Un Dienvidu valsts, Itālija, Spānija, tad tie ir kaut kādi 0,3 līdz 0,6% no kopējā automobiļu skaita. Lai gan liela daļa elektroauto īpašnieku savus spēkratus noteikti lādē tieši mājās, ir vajadzīgs iespējas to darīt arī ārpus dzīvesvietas. Tādēļ daudziet uzstādīti elektroauto īpaši paredzēti lādēšanas punkti. Šādi pieslēgbieti Latvijā 2022. Gadā bija aptuveni 500. Un viegla matemātika, pret katrām 10 elektromašīnām Latvijā ir apmēram viens šāda veida uzlādes punkts. Un šajā ziņā gan esam priekšā Lietuvai, gan Igaunijai, un tā stāsta Latvenergo, kam Latvijā ir lielākais šāda veida uzlādes punktu skaits. Latvija attīstās nu, tādā labā dinamikā, ņemot vērā šo te atbalstu un motivāciju arī tā kā no valsts puses, ka mums ir tajā virzienā jāiet. Mēs redzam, ka Latvijas tīkls attīstās līdzīgi kā Centrāla Eiropa vidēji to dara. Mēs neesam ne šausmīgi priekšā visiem pārējiem, bet mēs arī neesam galīgais muguris. Ambiciozais mērķis Eiropai līdz 2050. Gadam kļūt par klimata neitrālu valsti noteikti iesaistīs arī katru no mums. Iespējams, arvien vairāk izvēloties tieši šādu veidu automobīļus. Vai cilvēkiem Latvijā par elektroauto vispār ir interese un kas varbūt šobrīd viņus attur? Iegādāties šādus spēkratus, šādus jautājumus uzdev rīdziniekiem. Par elektromašīnu esat domājuši, kā ģimene? Jā, ļoti aktīvi šobrīd domājam, jo mums ir uzstādīti jau mājās paneļi, un tas būtu visefektīvākais, man liekas, veids šobrīd ir iegādāties elektroauto. Jā, es biju aizdomājies vienā ziņā, jo man iepatīkās vienā ziņā tā lieta, jo ekonomiski. Nu, tas ir dārgāk nekā benzīns vai dīzels. Tur, kur paņem reklāmu attaisi, un tur kaut pa kapeikām var mašīnu nopirkt. Nav kur lādēt, ir tik īpaši, nu, bet tās vietas vairāk tur, ja viņas sagatavot, varbūt, nu, būtu interesantāk. Praktiski viņi var braukāt pa pilsētu, ja jābrauc kaut kādu gabalu, tad ir problēmas un tad nav tur, kur uzlādēties. Pilsētā jau var uzlādēt, bet tālāk nekā. Es domāju, ka uz doto brīdi tā ir cena, jā, jo mašīnas jau elektros ir tā, ka viņam tā distance arī pietiekami ilgi. Jā, un par pagriezienu punktu elektroauto popularitātei Latvijā iespējams varētu kļūt 2035. Gads. Kādēļ? Tas Eiropas Savienībā nosprausts kā gads, no kura ražotāji drīkstēs pārdot tikai bez emisiju auto. Tātad vai nu elektro, vai nu citu tehnoloģiju, kas nepiesārņo vidi. Tas no manas puses arī viss. Laura? Jā, paties, tas bija Krišs Kairs ar kopsvilkumu par to, kāda tad ir situācija Latvijā ar elektroautomobīļiem.